Latvijas kausa pusfinālā Auda pret Liepāju. Šīs sezonas neveiksminiecēja Liepājai bija pēdējā iespēja draņķīgo sezonu pavērst par labu. Izcinot Latvijas kausu, Liepāja nodrošināja ceļa zīmu uz Eirokausiem. Laukuma saimniece Auda gan cerīgos liepājniekus savā laukumā atvēsināja diezgan ātri. Nigarietis Taivo pēc 15 minūtēm guva pirmos vārtus, bet puslaika izskaņā arī teicam pabeidza zibenīgu Audas izspēli un puslaikā ejot 2-0 Audas labā. Liepājai nemazāko cerību uz tik ļoti vajadzīgo finālu. Liepājas sezonu ļoti labi raksturoja Taivo trešie vārti. Pa galam slikts lēmums un nigērietim Taivo hat-trick jeb trīs vārtu spēle. Bet Liepājas sezonas smurgs turpinās. Spēles izskaņā pat Liepājai izdevās pāris kvalitīvi uzbrukumi, bet rezultāts nemainījās. Pārliecinoši Audas uzvara ar 3-0. Krišāni, iesvīri vispār šodien vārtos? Katrā spēlē sanāk iesvīst. Tomēr tādas spēles, man liekas, kurā ir varbūt tas darbiņš mazāk, ir tieši visgrūtākās. Tu zini, kā tu visu laiku, es tā kā mašīna ārpus, tā kā no malas skaties to spēli, ir mazliet tāpat grūtāk nekā, zini, visu laiku uz tevi nāk uzbrukumu. Tāpēc nav viegli arī šādas spēles. Cik saldi tev ir šī te uzvara pret Liepāju, ņemot vērā tavu arī vēsturi, cik daudz tu gadus esi pavadījis pats Liepājā? Protams, ka ļoti saldi sevišķi. Manuprāt, bija ļoti pārliecinoša spēle 3-0. Tur man liekas, ka vispār bez variantiem Liepājai, tāpēc ir ļoti liels prieks. Latvijas kausa finālā Auda spēlēs pret Latvijas čempionu un šī brīža virslīgas līderi RFS. Fināls 30. oktobrī.